Reiz mežā dzima eglīte un mežā auga tā. Šī ir teju ikvienam pazīstamā Ziemassvētku dziesmiņa, un tieši to savos svētkos izspēlēja Talsu novada bērnu un jauniešu centra radošie kolektīvi. Trakums! Kur te gadījās šitā skuļsot? Klausies! Kur tu te darbi man skrienamās staciņas? Prosies uz nepatikšanām! Vai tad neredzi? Es esmu eglīte, un es te tikko piedzimu. Ak, eglīte, un tikko piedzimusi. Tu redzējies, kas par svarīgu personu. Ar krāšņiem priekšnesumiem uz skatuves kāpa teju visi bērnu un jaunieša centra pulciņu dalībnieki, lai iepriecinātu vecākus un parādītu, ko apguvuši. Sporta deju audzēkņi kā sniegpārsliņas griezās valša ritmos, ģitārspēles studija N spēlēja savas iecienītākās melodijas, ritmikas dejotājas lika krēslos sēdošajiem kustēties līdzi, mazie dziedātāji dziedāja par šokolādi, tautas deju kolektīvi izdejoja apgūtos dančus, savukārt pašaizsardzības pulciņa drosmīgie dalībnieki parādīja, kā sevi pasargāt. Nu, ņemot vērā, ka ļoti daudziem bērniem tā ir pirmā uzstāšanās, šie koncerti nekad neiztiek bez maziem kurioziem. Un man liekas, ka tas ir pat mīļi, priecīgi. Un vecāki, skatoties uz mazajiem, gribētu teikt pat tādiem netīšajiem sajaucējiem priekšnesumu, ir gandarīti, laimīgi un apmierināti, jo katrs bērns ir unikāls skatuves. Pēc labi padarīta darba pie bērniem ciemos ieradās arī Ziemassvētku vecītis. Un kā noskaidrojām, neviens bērns nav pelnījis žagarus, jo visi ir centušies, mācījušies savu priekšnesumu un par to saņem lielu paldies. Kā saka tos grēka darbus, tos mēs uzskatām par tādām, tādām asprātīgām palaidnībām. Par tām es neinteresējos. Man tikai tas, kas patīk. Bērni ir jāmīl. Viņi dara palainības vai iepriecina vecākus. Bērni paliek bērni. Bērni jau paši pa sevi iepriecina. Un ja vēl ir koncerts, tad tā kā paradīze. Šis mācību pusgads bērnu un jauniešu centrā ir noslēdzies, bet jau nākamā gada sākumā visi pulciņi no malu malām atgriezīsies savās īstajās mājās, jo pēc Talsu galvenās bibliotēkas renovācijas un atklāšanas arī centra telpas ir sakārtotas. Karoks lepni plīvo, un mēs arī ejam lepni savās telpās, jo viss ir iztīrīts, viss ir sakārtots. Mazlietiņi gan mums ir par dažiem kabinetiem telpas sarukušas, bet katras pārmaiņas nes līdzi. Varbūt tādas izmaiņas, kas, tā teikt, no katra defekta radīt efektu. Dolores Lepere jaunajā gadā ikvienam novēl darīt ar prieku, dzīvot ar cerību, saredzēt ar sirdi un dalīties mīlestībā. Baiba Denberga, Terēze Matisoni, Talsu televīzija.